Neko, lēž un copēt. Viss slikti. Viss ir slikti. Jēj. Viss ir slikti. Čakārns ir. Tā jums laikam. Laba svečka bija. Nav liels zivs. Taimīts. Stiprs. Diezgan stiprs. Es viņu uzvilkšu uz ledus. Es jau no sākuma nezināju. Es fļūriku vienmēr varu paņemt, tāpēc vajag garu fļūriku. Jā, eju pie studenta. Eju pie studenta. Tā ielīdzi. Ajai. Čak. Students noķēra. Students noķēra. Nu? Nē, tev vēl var, reku, tev vēl var. Ej uz priekšu, droši. Tur, kur sītu. Ej, ej, kā pravā, gājām, droši. Nu, to pereborāja vaļā bremze. Kur augla? Drošāk, drošāk, rauvī. Tin, tin, viņa pro ārā. Kā tu lejā? Vo, vo, vo. Tīnes poli, tīnes poli. Vā. Dai, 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 dai. Viņš šmuki nāk augšā, tad cel viņa augšā jau. Mhm. Super labi. Papiņš. Paši uzliku, re? Tikko viens no vienas patiem. Precīgs. Samēr te notic. Arī plānot dzīvi šodien. Man labi, man ļoti labi. Students laiši vaļā dzīvi. Es sagādēju. Pagāju Boškvič pats. Piestumu vērgu viņu.
bet ar otru galu. Nu. Jopski. Dzirdi studenti, laižam. Copis noslēgums. Katram pa zīvī. Studentam arī zīvs. Beigās redzējām. Zīvi paceļamies. Pāris reizes uzmetām, bet nu neko. Nu neko.